Tātad, mīļie draugi, zināms pārsteigums varbūt vienai daļai no jums, lai gan, ja es pareizi saprotu, tad mans kolēģis Induls Paičs jūs tā kā jau brīdināja par šīm iespējamām pārvērtībām. Viņš, diemžēl, šajā vakarā nevar būt. Viņš centās pierunāt mani šovakar atnākt. Viņš teica, tev nekas nebūs jādara, tāpēc es esmu šeit. Patiesībā viņš man sacīja, ka es varot pastāstīt par to, kāpēc un kā es meditēju. Un man ienāca prātā, ka varbūt tiešām kādu dienu varēs notikt tāda meistarklase ar Kasparu Simonoviču, kur viņš dalās savos noslēpumos un tā. Bet kas to zina, vai tā diena pienāks, tāpēc šovakar nebūs gluži meistarklase, bet būs vienkārši pārdomas. Pārdomas par to, jā, kāpēc, kādā veidā un ar kādu mērķi es to daru. Man jāatzīst, ka meditēju es jau vairākus gadus un ir bijis tāds ilgāks periods manā meditēšanas praksē, kad es esmu meditējis faktiski 2 gadus, 2 reizes dienā katru dienu bez pārtraukuma. Tas ir bijis ilgākais tāds mans bez pārtraukuma meditācijas periods. Un tad ir bijuši periodi, kad ir bijuši kaut kādi pārtraukumi, ilgāki, īsāki, tā vai citādi. Un pēdējā laikā atkal es esmu sācis meditēt regulāri. Un tam ir zināmi iemesli, varbūt mēs līdz tiem vēl nonāksim. Ja man būtu jāatbild uz jautājumu, kā es meditēju, tad droši vien šai atbildei ir 2 līmeņi. Vai mēs varētu paskatīties uz šo jautājumu no 2 tādiem aspektiem. Tas viens aspekts varētu būt tehnisks. Nu, tādā ziņā, kā tehniski es to daru? Kā tehniski cilvēki meditē? Kādi lieto speciālos paklājiņus, speciālos spilvenus? Varbūt kādi no jums to dara? Esmu redzējis, ka cilvēki lieto speciālo paklājiņu, bet ne speciālo spilventiņu, bet tādu nelielu tādu soliņu, kas ļauj viņiem vienlaikus tā kā būt uz ceļiem un vienlaikus tā kā arī sēdēt. Bet manā gadījumā, diemžēl, ne pirmais, ne otrais, ne trešais, es lietoju tādu parastu beņķīti. Tādu koka beņķīti, tādu pat ne krēslu, bet tādu taburetīti, tādu beņķīti, jo, teiksim, mans garais augums, mans garās kājas, man ir mazliet problēmas sēdēt tādā klasiskajā veidā uz tā paklājiņa, tas man ir pārāk grūti. Es vienkārši sēžu uz tādu beņķīšu. Bet patiesībā, nu jā, un tad vēl varētu droši vien sacīt, ka tur pie tā tehniskā veida piederētos jautājums par cik bieži es to daru, kā jau sacīju. Normālos apstākļos parasti es to daru 2 reizes dienā, no rīta un vakarā. Pēdējā laikā tikai vakarā. Varētu būt runa par ilgumu, cik ilgi es to daru. Es to daru 20 minūtes. Kādi to daru varbūt īsāku laiku, kādi varbūt jau vēl garāku. Jautājums varbūt, kādu centrējošo vārdu es lietoju. Es nelietoju nevienu vārdu, piedodiet. Es vēroju savu elpu. Tas ir tas, tā ir tā tehniskā puse, kādā veidā es meditēju. Es neatkārtoju domās vārdu, es vēroju savu elpu. Priekš manis tā ir tā centrējošā lieta, pie kuras es atgriežos, ja es esmu kādā brīdī nomaldījies un es nomaldos. Un es domāju, jūs arī to ļoti labi saprotat. Bet tā tehniskā puse, es sacītu, varbūt ir ne tik svarīga, ne tik būtiska, tādā nozīmē, ka mēs katras laika gaitā atrodam kādu savu tehnisko piegājienu, kas mums šķiet ērtāks,
uzrunājošāks, palīdzošāks to visu darīt un īstenot. Un katram mums ir kādas savas iespējas un preferences, tā sakot, kam mēs dodam priekšroku. Bet es gribētu paskatīties uz šo jautājumu, kā es meditēju mazliet no tāda nevis tehniskā aspekta, bet no tāda saturiskā aspekta. Proti, kas notiek tajā laikā, kad es meditēju? Kādi ārēji un iekšēji stāvokļi manī notiek, kad es meditēju? Un es tā par šo tēmu domāju mazliet, un es sapratu, ka es varu piefiksēt savas meditēšanas, nu jau diezgan ilgās meditēšanas pieredzē, es varu piefiksēt vismaz četrus dažādus stāvokļus. Ķermeņa, emociju, mentālos, respektīvi četrus ārējus, iekšējus apziņas stāvokļus, kādos es atrodos meditācijas laikā. Un es gribu mazliet katru no tiem ieskicēt, un kas zina, varbūt arī jūs atpazīsit kaut ko no savas pieredzes. Jo, manuprāt, tie nav kaut kādi tādi brīnumi. Manuprāt, tā ir diezgan tāda vispār cilvēciska pieredze. Un ja mēs meditējam, un ja mēs esam klātesoši, kas ir meditēšanas būtība un pamatprasība, tad droši vien arī ik viens no mums būs varbūt tādus vai līdzīgus apziņas stāvokļus pamanījuši. Tāpēc es gribētu tagad mazliet aicināt jums atcerēties savu meditēšanas pieredzi un varbūt tā mazliet uzmanīgi pasakot līdzi tam, ko es saku, un pameklēt sevī, vai man tā ir bijis vai nav bijis, vai es varu kaut kā identificēties ar to, ko viņš stāsta, vai nē. Viens tāds stāvoklis, ko es piedzīvoju šad un tad, ir tāds, varētu sacīt, fizisks, mentāls un emocionāls nogurums. Diena ir bijusi gara, tu jūties noguris. Bet nogurums tādā pozitīvā ziņā. Daudz ir izdarīts, daudz ir darīts, daudz, kas ir piedzīvots pēc tādas, varētu sacīt, tādas labas, garas, savā ziņā tādas gandarījuma un piepildījuma, tādas pilnas dienas. Tu apsēdies meditācijā un tu jūti, ir labi. Ir tāds fizisks, mentāls, emocionāls nogurums, un tajā brīdī, kad tu apsēdies meditēt, meditēšana ir tāda patīkama atpūta. Es nezinu, vai jums tā ir bijis vai nav, bet tāda veida meditēšana ir ļoti patīkama. Varbūt tas tuvākais ekvivalents ārpus meditēšanas pieredzes ir, ka jūs kādreiz kaut ko esat strādājuši tā kārtīgi mājās vai, nezinu, dārzā vai vienalga kur, un esat padarījuši, un tas ir izdarīts, un tas ir bijis grūti, bet jūs esat piekusis, un tad jūs apsēžaties un iestājas tās iekšējas miers, un ir tāda laba sajūta. Un tad tā meditēšana, viņa ir savā ziņā viegla, jo tur nav nekā lieka tajā brīdī. Tas viss, kas ir bijis, ir kaut kur aiz muguras, un tāda veida meditēšana patiešām ir tāda patīkama atpūta. Bet jāatzīst, šī nav biežākā pieredze. Un varbūt vēl jāpaskaidro, ka manis minētie stāvokļi
es viņus aprakstīšu tādā intensitātes pieaugošā secībā. Šis ir tāds mierīgākais, foršākais, tāds patīkamākais līmenis, kādu es priekš sevis meditēšanā esmu pamanījis. Bet tad ir cita veida pieredze. Un tā cita veida pieredze ir tāda, ka diena ir bijusi gara, tur atkal ir bijis diezgan daudz, kas jādara, daudz, kas jādomā, daudz, kas jāpārdzīvo, bet tā diena ir bijusi tik intensīvi piepildīta, ka kaut kādas lietas dienas laikā nav izdarītas. Tas viss ir bijis tik pietiekami masīvi, tik pietiekami intensīvi, ka kaut kādas lietas ir palikušas neizdarītas, neizdzīvotas, nepārdzīvotas, neapzinātas pat varbūt, dažkārt neizdomātas līdz galam, jo mans darbs, kā jūs saprotat, ir saistīts ar domāšanu, ar idejām, ar tādām lietām. Un dažkārt tā diena ir bijusi tik gara un tik intensīva, ka tu esi paspējis izdarīt kaut ko, kas nu, tur ir tādā ārkārtas stāvoklī jādara. Bet ir vesela virkne lietām, kas ir palikušas kaut kur tā gaisā karājoties. Un tad es esmu piedzīvojis, ka es apsēžos, lai meditētu, un šķietami viss tā kā iekšēji sāk beidzot pierimt, un piepeši sāk uzpeldēt manā apziņā visas tās neizdarītās lietas, visas tās līdz galam neizdomātās lietas. Un dažkārt kāda no tām ir ļoti būtiska neizdarīta lieta. Vai tā ir kāda saruna, kas nenotika vai notika ne tādā veidā, vai tā ir kāda, nezinu, lekcija, kas ir jāgatavo, vai tās ir kādas sprediķa idejas, vai, lai kas tas būtu, tajā mirklī, kad es apsēžos, lai vienkārši vērotu savu elpu, lai būtu klusumā, tas nenotiek. Tur manī pamostās, tur manī parādās šī kaut kāda līdz galam neizdarītā, neizdomātā lieta. Un es, protams, ka pieķeros, jo tā lieta ir tik intensīva, viņa ir tik svarīga un viņa ir kaut kā tā atstāt novārtā, ka es šai idejai, šai lietai pieķeros un piepiešu saprotu, ka es esmu iekšā tajā. Es viņu turpinu risināt, es turpinu par viņu domāt, un dīvainā kārtā tas, ka tas klusums, tas meditēšanas klusums, tie apstākļi, kas tur ir, tieši kā reizi raisās vislabākās domas tajā brīdī. Tieši kā reizi vislabākās idejas nāk tajā brīdī. Vislabākie risinājumi parādās tajā brīdī. Un es pieķeru sev pie tādas dilemmas. Ko man tagad darīt? Es esmu meditēšanas procesā, man būtu jāatlaiž visas domas, kas nāk un iet. Bet tas, ko es tur tagad domāju, ir tik labas tās idejas ir. Man žēl viņas atlaist. Un es pieķeru šādi tad, es turpinu domāt par šīm idejām. Un es pieķeru sevi, ka es esmu iztērējis savus meditēšanas laiku, lai atrisinātu to konkrēto lietu. Un turklāt, labi risinājumi tur nāk. Un saprotiet, ko tas man liek domāt? Tas man liek domāt, un tad es atceros, ir tāds teiciens, ko droši vien jūs esat arī dzirdējuši, varbūt nereiz vien, tāds ieteikums, katru dienu meditē 20 minūtes, bet ja esi ļoti aizņemts, tad cik minūtes? 40 minūtes. Ja? Tāds mazliet paradoksāls piedāvājums. Nu, normālos apstākļos meditē 20 minūtes, ja esi ļoti aizņemts,
40 minūtes. Un es piepeši saprotu, kāpēc šāds paradoksāls piedāvājums vai paradoksāls pieteikums, ieteikums. Tāpēc, ka jo intensīvāk ir tava diena, jo ātrāk tas vilciens tur ir kustējies, tās smadzenes, tā domāšana, tā enerģija, tad tajā brīdī, kad tu apsēdies un mēģini to stopkrādu noraut vai to rokas bremzi vai vienalga noraut, bremzēt, tā jauda, tas ātrums ir tik liels, ka tās 20 minūtes paiet vispār, kamēr tu knap apstājies. Un tu skaties, jau tev jau zvana, tur kaut kāds, jau kaut kāda aplikācija telefonā, un tu saproti, viss, es esmu iztērējis šīs 20 minūtes, patiesībā tikai, lai beidzot apstātos. Un beidzot varētu sākt meditēt, bet nē, tur ir bijušas dažādas tēmas, tur ir bijušas dažādas problēmas, ko es pa to laiku esmu risinājis. Tā kā, jā, tas varētu būt tāds praktisks secinājums, kam es pilnīgi varu piekrist, ka jo intensīvāk ir mūsu diena, jo patiesībā garāks laiks mums ir jāierēķina meditēšanai. Jo garāks ir tas bremzēšanas ceļš, ja tas ir tā kā automašīnai. Jo ar lielāku ātrumu viņi brauc, jo nospiežot bremzes, tas bremzēšanas ceļš ir daudz, daudz garāks. Tieši tas pats notiek ar mūsu iekšējo pasauli. Un, protams, neskatoties uz to, ka, tās, ka tur ir tas labais blakus efekts, ka tajā klusumā tu vari piepieši atrast visādas atbildes un tev nāk visādi risinājumi, un šķiet, tu esi izdarījis labas lietas. Vienas meditācijas sesijas laikā tu esi paspējis visādas idejas saģenerēt, bet tā nav bijusi meditācija. Patiesībā es priekš sevi secinu, ka tas, ko es izdaru meditēšanas laikā, tajā vakarā, tam bija jānotiek kaut kad pa dienu. Ka man bija jāatrod pa dienu laiks, man viņš bija jāatrod, man viņš bija jāatvēl, lai es varētu dienas laikā mierīgi pasēdēt un pārdomāt tās lietas, kas nu man tur bija jāpārdomā. Bet nē, bieži vien tas tā neizdodas, un tu to konstatē tikai vēlu vakarā, kad tu jau esi apsēdies meditēšanai. Es ceru, ka kādu no jums atpazīst šo iekšējo problemātiku, un ka tad, kad jūs plānojat savu kalendāru, savu nākamo dienu, un jūs redzat, ka tur būs jādara tas un tas un šis un tas, un tur būs tādas un tādas lietas, un jūs saprotat, tas būs diezgan intensīvi, ka tur mums kaut kā gandrīz vai kalendārā ir jāieraksta, ka šajā laikā es vienkārši sēdēšu klusumā un domāšu par to vai citu jautājumu vai risinājumu. Tas ir tāds nākamā līmeņa tādas intensitātes, tāda pieredze. Jau tāda, nu jā, tāda intensīvākā, kā es sacīju. Bet tad ir vēl tāds trešais līmenis, ko es savā pieredzē jūtu un mēdzu piefiksēt. Ļoti augsts stresa, trauksmes, satraukuma līmenis. Ka tā diena ir bijusi, nu nevis vienkārši tur darba pilnas rokas, bet tā diena ir bijusi ļoti stresaina. Un tad ir tā, ka tu atbrauc mājās vakarā pēc darba, kaut ko padari, vai tur, nezinu, ziņas paskaties, vai kaut ko palasi internetā, vai kaut kā citādi, vai kaut kādu, nezinu, filmu paskaties, vai vienalga. Un ļoti bieži ir tā, ka es redzu, skatos pulkstenī, būtu jātaisās meditēt, ir jau laiks pienācis, un es saprotu, ka tas iekšējās trauksmes līmenis ir tik augsts, ka
es nevaru saņemties, aiziet un apsēsties tajā meditēšanā. Kāpēc? Tāpēc, ka tie, acīm redzot, tie pārdzīvojumi dienas laikā, tā iekšējā trauksme dienas laikā, ir bijusi tik intensīva, un viņa ar dažādiem instrumentiem un dažādos veidos ir tikusi slāpēta, ka tad vakarā, ka tagad tev būs jāapsēžās tajā krēslā vai uz tā paklājiņa un iestāsies klusums, tad tas klusums atvērs vaļā tās šausmas, kas tur tevī pa to dienu ir sakrājušās. Un tas ir kaut kas tik nepatīkams, ka es pieķeru sev pie domas, nē, vēl mazliet nē, vēl drusiņi nē, vēl jāpaskatās šis, vēl jāpadara tas, mazliet vēlāk. Jo tas meditēšanas klusums būs tas, kurš atklās, kurš liks apzināties to lielo trauksmi un stresu, kas pa dienu ir sakrājušās. Un es to tā iedomājos tā tīri vizuāli, ka tas ir tā, kā cilvēks, nezinu, nobrāž ādu, un tur ir tāda nobrāsta brūce, viņa sūrst, viņa sāp, un tad, ko mēs darām dažkārt, ja tas tāds ir tāds nopietns nobrāzums, mēs tur uzliekam tādu smērīti pa virsu. Mēs tur tādu nomierinošu smērīti uzsmērējam un varbūt vēl apsaitējam, nu, lai tā nesūrst, lai tā nesāp. Un tad es teiktu, ka mums tādas smērītes dzīvē ir dažādas par rokai. Jo tas nobrāzums pēdiņās, lūk, ir tas stress, tas satraukums, tā trauksme, tā frustrācija un visādas tādas spēcīgas emocijas, kuras grūti panest, kuras tā sūrst pēdiņās, sāp. Un tad mēs tur uzsmērējam smērītes. Un smērītes ir dažādas. Kāds iedzer alkoholu vakarā? Kāds skatās seriālus līdz besamaņai, ja, kamēr vienkārši aizmiegi pie datoru vai pie televizoru. Ja. Kāds ēd rī vienkārši ārprātā, ja, tāpēc, ka stress ir tāds, ka tu nevar izturēt to. Ja. Katram ir savu smērīti, ko mēs smērējam virsū. Ja. Kāds strādā nenormāli. Ja. Vienkārši bail mājās iet, bail apsēsties, bail palikt vienam, bail palikt klusumā, jo tad tu vienkārši konfrontējies ar tām šausmām, kas tevī ir iekšā. Un es perfekti šos cilvēkus saprotu. Es perfekti šos cilvēkus saprotu, jo es pieķeru sevi pie tādas pašas izjūtas. Es negribu iet meditēt. Ir tik nepatīkams iekšējs stāvoklis, ka ir baili tajā krēslā apsēsties, jo tu saproti, tas viss tur nāks vaļā. Tu atvērs Pandoras lādi, ja? Un tur visas tās šausmas tagad tev skries virsū tajā meditēšanā. Tas ir tā kā tajā kontekstā meditācija ir, ka tu to apsēji norauj nost, to smērīti, to saiti, to apsēji, tu norauj nost, a āda izrādās nav vēl sadzījusi. Ja? Sāp un sūrst. Bet paturpinot šo analoģiju, jūs jau arī zinat, ka dažkārt, lai sadzītu kaut kas, nemaz nav labi to turēt visādām zem smērīšu kārtām un saišu kārtām. Ja? Dažkārt ir labi, ka tur tiek klāts gaiss, jo tad tā krevela ātrāk veidojās un dzīst īstenībā ātrāk dažkārt, ja? Nekā ja tur tās smērītes biezā slānī ir sasmērētas. Un es domāju, ka dažkārt ar meditēšanu ir ļoti līdzīgi. Lai cik tas būtu nepatīkami, lai kāda iekšēja trauksme būtu, tev tas apsējs ir jānoplēš nost, tev ir jāļauj tai ādai elpot, tev ir jāļauj iekšēji tai ventilēšanās procesam notikt. Tātad iezīmēja trīs līmeņus. Patīkamais, kad ir bijis nogurums un gandarījums. Otrais līmenis, kad ir daudz nepadarītas lietas, un tu piepieši saproti, ka tu viņus turpini risināt meditēšanas laikā, jo beidzot ir klusums, beidzot ir tas miers, kur tu neatvēlēji sev dienas laikā, un tu iztērē meditēšanas laiku tam. Un tad ir šis trešais līmenis, šis frustrācijas, nepatīkamais līmenis, kur vienkārši baili iet apsēsties.
Bet vēl es esmu draugi pieķēris sevi pie ceturtā līmeņa. Un es sapratu, ka tie pirmie trīs vēl nav nekas. Ir vēl ceturtais līmenis. Un kā es personīgi zinu, ka ir iestājusies ceturtā fāze dzīvē? Es to zinu tā, ka manī piepeši parādās dabiska nepieciešamība iet meditēt. Es sajūtu, ka es gribu iet meditēt. Es izjūtu sevī nepieciešamību iet meditēt. Un tad es saprotu, nu ir ziepes. Jo šī nepieciešamība, šī it kā dabiskā nepieciešamība, šī pat labprātīgā vēlēšanās iet un meditēt. Es nezinu, kā tas ir jums, bet man viņi iestājas tad, kad ir liels ziepes, kad ir viss, kad ir sajūta, tu esi strupceļā, kad ir sajūta, ka tu ar saviem līdzekļiem, ar savu saprašanu vairs neko nevar izdarīt. Tajā brīdī es saprotu, viss, jāiet meditēt, gribās iet meditēt, tāpēc, ka nav vairs variantu. Atliek vienkārši apsēsties un sēdēt klusumā. Tas ir viss, ko es tajā brīdī vairs varu izdarīt. Nu, mēs vēl pie tā mazliet atgriezīsimies. Laiks gan iet ātrāk, nekā es to domāju, bet nu nekas. Tie ir tie stāvokļi, kādus es pierģistrēju. Ja es esmu tā atklāts un godīgs pret sevi, es redzu šos četrus līmeņus savā dzīvē. Bet kāpēc es meditēju? Kas ir meditēšanas mērķis? Vai meditēšanas rezultātā kaut kam būtu jāizmainās cilvēkā? Kam tieši? Kam būtu jābūt tam labajam efektam? Es domāju, jūs gadiem ilgi nākot un klausoties manu kolēģi, esat dzirdējuši milzumu daudz visādas atbildes un milzumu daudz visādas argumentācijas, neapšaubām. Un arī visādi pētījumi ir veikti par šo tēmu. Piemēram, pirms kādiem gadiem, 2013. gadā, es lasīju, ka bija veikti tādi pētījumi, kur bija iesaistīti cilvēki, kas meditēja, un cilvēki, kas nemeditēja. Un eksperiments bija veidots tā, tie apstākļi bija veidoti tā, psiholoģiski, lai pēc iespējas vairāk kavētu pētāmā indivīda spēju izrādīt līdzjūtību. Nu, tur bija noaranžēti tādi apstākļi, ka tagad to cilvēku, uz kuru taisa to eksperimentu, viņš tiek ielikts tādā situācijā, tādā cilvēciskā situācijā, kur nu, viņam tā kā būtu sajūta, ka vajadzētu izrādīt tā kā līdzjūtību, tā kā vajadzētu palīdzēt, tā kā vajadzētu solidarizēties ar kādu, kuram tajā brīdī ir grūti, bet tur tie psiholoģiski apstākļi speciāli ir salikt tā, ka tur viņam ir tāda šķēršļa, ka viņš to tā vienkārši dabiski nevar izdarīt. Un tad pētījuma mērķis bija saprast, nu, tie cilvēki, kuri meditē un tie, kuri nemeditē. Vai tur ir kaut kāda atšķirība, kā viņi spēj pārvarēt to šķēršus, lai tomēr to līdzjūtību varētu izrādīt, lai to solidarizēšanos pret to svešinieku varētu īstenot. Un tad izrādījās, ka no tiem, kas nenodarbojas ar meditāciju, tikai 15%. Spēja šo psiholoģisko barjeru pārvarēt un iestāties par šo svešinieku, kurš bija nonācis tur zināmā tādā grūtībā un nelaimē. Bet tie, kuri nodarbojās ar meditāciju, 50% spēja šo psiholoģisko barjeru pārvarēt. Un secinājumi, kas tur tika izdarīti pētījumi ietvaros, ka jā, nodarbošanās ar meditēšanu attīsta empātiju. Tā veicina līdzjūtības izrādīšanu. Meditēšanas rezultātā mēs kļūstam par labākiem cilvēkiem.
Tas bija tas secinājums, kas tika izdarīts. Bet nesapriecājieties pārāk agri. Nosacīt nesen tika veikts metapētījums. Tas ir pētījums par pētījumiem. Ja? Un no vienas puses, jā, vispārējais efekts patiešām ir pieauga empātija, līdzjūtība, bet tika konstatēts divas problēmas. Tika konstatēts, ka meditēšana nemazina individa agresivitāti, agresiju, nemazina individa aizspriedumus un neietekmē individa sociālo saišu veidošanu. Ja? It kā no vienas puses empātiju paaugstina, bet tai pašā laikā nemazina cilvēkā mītošo agresiju, nemazina viņa aizspriedumus un nemaz tā nepalīdz veidot viņam sociālos kontaktus un saites. Un otra problēma bija metodoloģiska. Ka tad, kad viņi pētīja pētījumus, tad izrādījās, ka pētījumu pozitīvie secinājumi bija izteiktāki, ja pētījuma autors pats bija meditēšanas skolotājs. Nu, tā tad mazliet ar tādu, zinām, jau tādu noslieci. Ja? Ja pētījuma autors ir pats meditētājs, tad rezultāti ir pozitīvāki. Un tā mazliet ir metodoloģiska problēma. Un šai gadījumā tie secinājumi bija, ka nodarbošanās ar meditāciju neuzlabo cilvēka dzīves kvalitāti un viņa saskarsme ar citiem tik lielā mērā, kā gribētos. Bet tad es to visu lasot, es domāju, vai tas ir mērķis? Vai es, vai mēs meditējam tāpēc, lai mēs kļūtu labāki cilvēki, lai mēs labāk varētu veidot savstarpējās saites un tam līdzīgi? Un es nonācu pie secinājuma, ka negluži. Un ja es tā varētu salīdzināt, es iedomājos, piemēram, cilvēkiem mēdz būt cauri zobi. Mēdz gadīties, ja? Karies iemetās un caurums zobā. Laimīgi tie, kuriem nav, bet lielākai daļai, diemžēl, droši vien ir. Visi zin, ko tas nozīmē. Meditēšana nav zobu labošana. Ar meditēšanas palīdzību tu nevar salabot, tu nevar uzlabot. Ja, ja caurums ir iemeties, tu viņu nevar uzlabot. Tu nevar to zobu salabot, tādā pārnestā nozīmē. Ja? Meditēšana nav cilvēka dabas uzlabošana. Tas nav, ka tu nodarbojies ar meditāciju un tu sevi aizvien padari labāku, un tu sev būvē. Drīzāk es to varētu salīdzināt, meditēšana ir tā kā zobu tīrīšana. Tā kā profilaks, tā kā higiēna. Meditēšana kavē karies veidošanos. Ja, ar meditēšanu tu nelabo zobus, bet ar meditēšanu tu kavē karies veidošanos. Es ceru, ka jūs sapratāt salīdzinājumu, ja? Ne tādā burtiskā nozīmē. Un tomēr, kāpēc es meditēju? Kā jau es sacīju, mana vispatiesākā meditācija notiek tad, kad es esmu nonācis strupceļā. Kā jau teicu, ja es sajūtu sevī labprātīgi vēlēšanos meditēt, tad ir liels zieps, to es esmu pamanījis. Tad ir sajūta, ka vienīgais, ko es varu darīt, ir ļauties klusumam. Un man atkal ienāca prātā tāds salīdzinājums ar sauļošanos. Mēs tiekam ik pa laikam biedēti ar to, ka nevajag sauļoties, jo ultravioletais starojums un tas ir slikti un tā tālāk, bet jūs zinat, kāpēc ir jāsauļojās ik pa laikam? D vitamīns. Tas esot ļoti svarīgs cilvēku organismam. Es te varētu uzskaitīt veselu virkni, es paskatījos, kāpēc D vitamīns ir svarīgs. Ja? Ļoti svarīgs, patiešām. Tur ir, mēs pat varbūt pat nenovērtējam to, cik tas ir svarīgs. Un tā trūkuma pat īsti tā nevar konstatēt, jo tie simptomi
mēdz sakrist varbūt ar vēl citādiem iemesliem. Vislabāk to varot izdarīt vienkārši analīzēs, ja? Konkrēti izmērot D vitamīnu līmeni organismā. Bet, lai mēs dabūtu D vitamīnu, vislabākais ir kas? Vienkārši ļauties saules stariem. Saule, ultravioletais starojums, tas palīdz, tas ražo mūsos šo D vitamīnu. Protams, var dzert D vitamīnu tur tabletēs vai kā citādi. Trešais avots ir dažāda veida ēdieni, zivs, piena produkti, zivju eļļa un tam līdzīgi olas un sēnes, tā kā izmantojiet šo informāciju. Bet, kad es iedomājos, ka cilvēka organismā ir pazemināts D vitamīns, kad mums ir D vitamīna trūkums, un labākais, ko mēs varam darīt, ir ļauties saulei, lai tā mūs apstaro, tad es iedomājos, ka ļoti līdzīgi ir arī ar klusumu. Ka cilvēka organismā var izrādīties klusuma deficīts. Ka cilvēks dzīvo savu dzīvi un klusuma deficīts var sākt radīt problēmas cilvēkam. Ka tur ir kaut kādi simptomi, ka mums ir par maz klusuma. Un labākais, ko mēs tādos brīžos varam darīt, ļaut sevi apstarot klusumam. Es pilnīgi tā vienu dienu atkal sēdēju un iešāvās šī doma prātā, ja, ka meditēšana ir tā kā tāda sauļošanās. Tikai saules vietā tu ļauj klusumam sevi apstarot. Un tas kaut ko maina tevī. Tas iedod tevī to vajadzīgo klusuma devu, lai tu varētu funkcionēt normāli. Nevis uzlabot kaut ko radikāli, tur tādā uzlabošanas nozīmē. Meditēšana nav un klusums nav panacēja, tās nav zāles, kā jau sacīja, tas nav tā kā pie zobārs tu aizie un salabo caurums, bet drīzāk klusums un meditēšana palīdz to līdzsvaru, pazaudēto līdzsvaru atgūt atpakaļ. Tādā nozīmē ļaušanās klusumam. Un patiešām pētījumi runā par klusuma pozitīvo ietekmi cilvēka dzīvē. Klusums sniedz lielāku mieru. Lielāku mieru, bet te ir jāatcerās, un jāņem vērās fons, sākotnējais fons atcerties. Ja sākotnējā trauksme ir pārāk liela, tad, kad tu nonāc klusumā, tad tas palīdz to trauksmu apzināties, pamanīt, un tad subjektīvu tu jūties vēl sliktāk. Ja? Un kāds varētu teikt, bet man teica, ka klusums man dod lielāku mieru. Nē, es kā apsēžos klusumā tā jūku prātā, ja? Tāpēc, ka tur ir šausmas manī. Tas tā var būt pie nosacījuma, ka tas sākotnējais trauksmes fons ir ļoti liels. Bet normālos apstākļos regulāri sauļojoties klusumā, regulāri ļaujoties klusumam sevi apstarot, regulāri baudot klusumu, klusums sniedz lielāku iekšēju mieru. Klusums izrādās uzlabo kognitīvos procesus, proti saprašanas, uztveres procesus, jo troksnī mūsu smadzenēm ir jāapstrādā vēl papildus visādi signāli. Ja mēs ar kaut ko nodarbojamies, uz kaut ko gribam koncentrēties, kaut ko gribam darīt, tad troksnis vienkārši nemitīgi mūs bombardē ar visādiem impulsiem, kas smadzenēm ir jāpārstrādā. Un ir veikti atkal dažādi pētījumi ar cilvēkiem un īpaši bērniem, kuri dzīvo kaut kādos tādos trokšņainos rajonos pie lidostām vai dzelzceļa stacijām vai kaut kur citur, ka tas fona troksnis tas atstāja negatīvu ietekmi. Un savukārt klusums uzlabo šīs kognitīvās spējas. Un beigās ir veikti ļoti konkrēti eksperimenti ar pelēm, un tiek konstatēts, ka klusumā
intensīvāk atjaunojas smadzeņu šūnas. Šīm smadzeņu šūnām, kuras intensīvāk atjaunojas tieši klusumā, kļūstot par neironiem un integrējoties cilvēka smadzeņu struktūrā. Un atkal, tā nav nekāda panacēja, tas nav tā, ka tagad man vienkārši vajag pietiekami bieži klusēt, un man smadzenes augs aizvien lielāks, un es kļūšu aizvien gudrāks. Bet, lūk, mēs pamanam un saprotam, cik liela nozīme ir klusumam mūsu dzīvē. Cik ļoti svarīgi ir dienas gājumā tos mirkļus atrast, vienalga, vai tās ir 5 vai 20 minūtes, vai tas ir no rīta vai vakarā, vai no rīta un vakarā, vai tas ir pa dienu vai kā citādi. Un pilnīgi vienalga, kādus instrumentus jūs lietojat vai kādus tehniskos palīdzlīdzekļus jūs lietojat. Klusums ir dziedinošs, ja mēs pietiekami tam ļaujamies. Bet, kā jau mēģināju to aprakstīt, tur ir lūk, dažādi apziņas stāvokļi, kādos mēs ieejam tajā, un ir vērts tos pamanīt, un ir vērts par tiem domāt. Šobrīd ir apmēram bez 15:08, un varbūt es gribētu pielikt punktu, un ka mēs varētu mazliet ļauties tam klusumam. Un ja nu akurāt būs pēc tam kāds jautājums, kur jūs droši vien meditēšanas laikā tajā varēsiet pārdomāt pie sevis, vai ne? Nedariet tā, ja? Nedariet. Neļaujiet šiem jautājumam pārņemt sevi. Tad pēc tam pieķersimies klāt.